lielais florbols Kocēnos ar lielo florbolu. Šoreiz domāju Latvijas čempionāta pusfinālu, kurā beidzot iekļūs Kocēnu Rubena. Aizdīs jau divas pusfināla spēles izbraukumā pret BCF Ulbrak. Abās divās zaudējusi un šodien savā laukumā centīsies beidzot tik pie pirmā panākuma šajā pusfināla sērijā. Kārs Blaks ļoti rezultīvi aizdīja pirmās cīņas. Un te pretē Juris Zilbert neapšaubāms noteikuma pārkāpums. Un Ruben iegūst tiesības spēlēt skaitliskajā vairākumā. Mainieku kapteins nežēlo sevi mainieku sastāvā, bet zin, ka divas labas izspēles uz viņu. Te Stepāns paklupina Kovaļevski un divu minūšu noraidījums jau mainieku līderim Hātim Stepānam. Mainiekiem Zelčs, Matisons, Zilberts un Renārs Jēkabsons, Juškevicis lielā ātrumā uz priekšu Ceriņš un bumiņu vārtos 1-0. 10 sekundes bija vajadzīgs BCF Ulbrakai, lai spēlējot formātā 4-4, viņi gūtu vārtus un izvirzītos vadībā šajā cīņā. Bumiņu prom no vārtu priekšas, tā, protams, ir drošāk. Un šeit vārti! Var teikt, kurios vārtu gūmas Mārtiņš Jēkabsons gūsta vārtus. Atkal pēc rikošetiem līdzīgi, kā otrā pusfināla pārī Cēsīs, kur arī pēc rikošetiem bumbiņu vairākas reizes nonāca. Matisons vēlreiz mēģina spēt vārtu priekšā Zelčam. Un šeit jau Ainārs Juškevicis uztais šo vārtu gūmu. Viņam rezultīvu piespēju precīzi mētiens Nikam Kjuzulim, bet nu, domāju, ka procenti 70 no šiem vārtiem pienāks tieši piespēlētājiem Aināram Juškevicam. Divreiz uzvarēt Rubenai, vienreiz Ulbrakai. Šodien pagaidām mēs līdz tādu brīdlam netiekam, bet šeit var būt arī bargas sankcijas Miķelsonam. Tīnieku reizā pusē atsējušas Miķelsons, atgādumā šī epizode. Nu jā, ar nūju pa seju. Trāp Miķelsons uzreiz, viņš arī atvainojās. Pasādē nūju otro reizi jau mazākumā Bulhans. Mirkš. Nu, tagad ir koridors un Reinis trāpa. 16 sekundes līdz trešdaļas beigām. Ruben atkal panāk izlīdzinājuma. Nu, kaut kas līdzīgs kā pirmajā trešdaļā. Ļoti sašļikuši tagad. Ulbrakieši, redzam arī Māris Ronis, kā pārdzīvo 5 minūtes, praktiski jau bija izturētas, bet pašā beigās tomēr ielaiž. Daļa Rubens līdzutēja, šķietam no nekā izveidoja šīs moments. Un te vēlreiz Andris Jēkabsons pēc Roni, bumiņu uzlido augstu gaisā un ir vārtos 3-2, pirmo reizi spēlē vadībā Rubena. Andrim Jēkabsonam bija pirms īsa mirkļa lieliska iespēja izcelties. Toreiz tas neizdevās, bet tagad tas ir noticis. Jau pirmajā spēlē izcēlās gan Andris, gan Mārtiņš Jēkabsons un arī šodien. Abi divi ir tikuši pie vārtu gūmiem. Zem bumbiņu uzlido augstu gaisā. Kārlis Bulāns nevar kāpt, viņš vārtu laukumā. Malnieks nenamālu caunē. Za priekšu Kauna Boša, Andris Jēkabsons gūst vēl vienus vārtus. Un rezultāts kļūst 4-2, pirmo reizi spēlē kādu komandu gūst pārsvaru jau, kas ir lielāks kā viens precīzs metiens sāncenšiem. Un turpina brāļi Jēkabsoni taisīt rezultātu. Mārtiņš un Andris jau ir izcēlušies, vienās jau nolēmši, pēc man nepamēģināt laimi. Zelčs iemet vārtus tuvajā devītniekā un 5-2. Tas jau ir nopietnas trauksmes zvans. Komandas kapteins Ainārs Juškevicis dodas diskutēt ar spēles tiesnesi, bet skaidrs, ka vārtu gūmas tiks ieskaitīts un nav šaubu. Uzšķēlis Kovaļevskis. Mirkš, pārķē bumbiņu Mirkš. Celms, ne Zēmelis, un Zēmelis iemet un pieliek punktu 6-2. Divas minūtes līdz pamatlaika beigām un disciplinārais sots Kasparam Šķēlam un būs sarkanā kartīta. Zeps, Bulāns vārtu priekšā, ar augumu nospēlēs Zilberts, dabū buņu prom no vārtiem vismaz uz mirkli. Atkal cīņa vārtu priekšā, atkal grūstīšanās un būs noraidījums
Jurim Gribuš tam noteikti būs noraidījums, vai arī viņa vārda brālim Zilbertam redzēsim, bet katrā ziņā Juris Gribuš arī nesavaldās, pagaidām disciplīna iegāžu Ulbroku. Šajā spēlē daudz viņiem noraidījumi. Tas varbūt nesējuši pārliecinoši ir realizējis Rubene. Kovaļevskis. Kovaļevskis met trepšā atsit. Ivars Jēkabsons. Ivars Jēkabsons pietur. Piespēlē Malniekam. Malnieks uz priekšu Mirkšam pret Mirkšu Juškevicu. Skaisti Mirkšu apspēlē pieredzējušu Aināru Juškevicu. Un iemēļ tukšos vārtos un 7-2. Ierasties 7 vārti ir kādai no komandām, bet šoreiz nav 7-6. Šoreiz graujoši pārsvars Rubenei, bet, protams, spēles gaita neliecināja par to, ka būs tik liels rezultāts. Pēdējā periodā 5-0. Mājnieki ir uzvarējuši. Tad ir dabūjusi sitienu pa seju. Kuzuls viņu apspēlē. Petrovskis ar muguru pret vārtiem atrodies izdara metienu. Bumiņtrā pa vārtu pārlikni, bet atskan arī pēdējā svilpa šajā spēlē. Rubene ar rezultātu 7-2 pieveic Becei Fulbroku. Līdz ar to sērijā pietuvojās līdz 1-2. Tas nozīmē, ka būs mums rītdien spēle šeit Kocēnos, par kuru mēs jau zinājām iepriekš. Bet pēc šīs spēles noskaidrojās arī tas, ka nākamā nedēļa būs arī sērijas 5. Spēle.